Re! Viss ēters ir te! Jānis Kalniņš operu Hamlets uzraksta 1935. Gadā. Tā balstīta Šekspīra traģēdijā un uz Nacionālās operas skatuves piedzīvo divus iestudējumus – pēc gada un Vācu okupācijas laikā. Šobrīd Kalniņa Hamlets atgriežas pie publikas Kristīnas Vusas režijā. To visu iedzīvina spošs solistu sastāvs – Hamleta lomā Andris Ludvigs. Hamlets un Šekspīrs, redziet, nav zaudējis savu aktualitāti arī mūsdienās. Savu mūziku traktējums ir pilnībā sevi attaisno. Galā man kā māksliniekam tas ir jātaisno ar savu balsi, ar savu aktieru meistarību. Viss beidzas labi, un ja nav labi, tad vēl nekas nav beidzies. Ofēliju iestudējumā atveido Inga Šļubovska-Kancēviču. Tā loma ir skaista. Paldies Jānim Kalniņam par brīnišķīgo mūziku. Viņš parādīja Ofēliju gan no romantiskās, liriskās puses, kā mīlošu trauslu būtni un arī kā tādu dziļu emocionālu un arī dramatisku āriju. Lielisks izaicinājums ir liriskajam soprānam šajā operā. Kalniņa operā Dāņu karaļvalsts drāma norisinās uz ledāju un atkošņa fona. Scenogrāfs Andris Eglītis skatuves prospektā tos paspilgdina ar lielformātu gleznojumiem. Izteikti ir melnbaltie toņi, kas simbolizē zināmāko Šekspīra traģēdijas citātu. Par to, ka šim iestudējumam jābūt Latvijas Nacionālajā operā, vislielākajā mērā jāpateicis Latvijas Nacionālās operas ģildei ASV, kas šim iestudējumam ziedojumos savākusi 200 tūkstošus ASV dolāru. Tie ir mūzikas mīlētāji, operas mīlētāji, bet lielākoties viņi ir Latvijas mīlētāji, valsts mīlētāji, kultūras mīlētāji. Un viņi grib redzēt, lai attīstās šis nams, šī kultūra, šī pilsēta un šī valsts. Iestudējuma estētiskās īpašības paspilgtina arī Agra Daņiļēviča horeogrāfija un Kristīnas Pasternakas ekstravagantie tērpi. Tādā veidā izrāda atklājot kā vienotu māksliniecisku objektu. Patika gaismu spēles, arēnām spēles, mūzika ļoti patika, orķestrs, ļoti skaists obojas solo bija, klarnetes solo bija skaisti. Ļoti skaista scenogrāfija un tērpi. Orķestrācija ļoti skaista. Varbūt mazliet ārijas bija pamāz. Jānis Lācis, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.